Pagaidām jau vēl normāls salīdzot ar Albānijas ceļiem. Varbūt, ka sagaidīsim tādu ceļu. Tik viss smags nonest vējā jau. Esam tālu no Latvijas, tālu Grieķijā, Grieķijas vidienē, kalnos, apmēram 2000 metru augstumā. It kā pa visu pokuļu. Šeit mēs saņēmām ziņu, ka klubs Fontaine Palace ir nodedzis. Jā. Es esmu muzikants, man tas ir sāpīgi. Tas bija tomēr īstenībā labākais klubs Latvijā. Es esmu metējis, man bija labākais. Fontaine veselība. Jo es domāju, ka viņš atjaunās klubu un viss būs kārtībā. Jā. Mums, ka viesnīca arī krūt. Labs rītīgi. Kas tev teikt, ko tu gribi izdarīt? 4,50. Jā, man ir bēgu 6. Bēgu vīnu gribi nopikt. Mums jau vajadzēs droši vien. It's a... 4,50, heine flas. No, it's a... Salceris kāda, kāda tas... It's sweet? Sweet, yes. Nein, es liegt, es medium. Medium. Ja, varētu būt. Dry. Medium, ja. And it's from grapes or something else? Grapes. How much for this bottle? 4,50. Nu, tad tev jāņem, ka tev tā pierna. Nē, es atnākšu atpakaļ. No turienes stādīs par kāpēc. You can decide if you like or not. Ok. Merlot, Sardonnay, Moscato. 3, 2, 3. Moscato, Merlot. Moscato, Merlot, Sardonnay. Sardonnay. Από πού είστε, παιδιά? Where are you from? No. Which language? Lettoni. Και καλό τσίπουρο, ούζο. Τσίπουρο, καλό. Ράκι? Ράκι. No, ράκι. Καλό, ράκι. Good. Ράκι is... 8. This is for climbing. For climbing. Thank you.
the Greeks, this is old Greeks. Yes. 1882. Viņš pēro vien. Tad tas tur pārēja kaut kur tur. Es ceru, ka šis gredzentiņš, ko es nopirku par 2 eiro, ja viņš teica, ka tas ir no sudraba, es ceru, ka tas nav kaut kāds kapu laupītājs, un tagad manas rokas nav kaut kāds jaukas sievietes gredzents, ja? Un es nopirku vēl vienu, pagaidiet, es jums parādīšu, lūk, ja? Tā, kad es aizbraukšu mājās, es viņu notīrīšu ar salsūdenu, sodu un visādiem citādiem ūdeņiem, lai man nepaliek nekas slikts, un tie ir tikai mani. Močo, pēti! Pirskotā? No. Čebūrāki, dopio. Čebūrāki? Čipuri. Čebūrāška? Čebūrāška? Ne. Laikam ne, laikam rāki. Šitas alkohol? Jā, kokie caitu būnu. Mirsi. Kas tas ir? Mirsi. Paugust. Jā, dot oku pikilija, ola. Ola mazī. Kukā dzāl? Ne. Pārējā na čakulāti. Kas tas ir tāds? To... Vio! Bet šitas te ir krasino, no? Ohi krasino. Krasino? Rāni, likēr. Likēr? Ah, tas ir likērs. Rāni. Zīt ar likēr varbūt? Pat rāku būs. Pat rāku, ne? Domāju, ka mēs līdz tā pilsētā jau tur... Parena tipo rago, ele puliure una tu pitora. Tas bija baigi, uzīgās rato. Elāda edo, apu puisīs. Ah, Letonī. Latvija. Latvija. Letonī. Apu tī ise. Jā, Latvija. Riga. Emis Elāda, emis. Emis, esis? Jā, Elāda. Ne. Letonī. Ne. Letonī. Ne. Riga. Riga, eh? Jā. You know where that is? Vai ķemāsim! Labāt, es to kā lobi, jā! Okei! Jā, sāk!